Pagājušajā naktī mēs piedzīvojām brīnišķīgas un jau labi pazīstamas sajūtas, kad nezināmais kņudina pakrūti un ļoti gribas ticēt, ka jaunais gads nesīs ko īpašu. Kā 2011. Gadu sagaidīja Rīgas sirdī pie brīvības pieminekļa, skatieties Lauras Vondas reportāžā. Pie brīvības pieminekļa ļaudi sāka pulcēties jau krietnu laiku pirms gadu mies. Visi kaut kā jauna, skaista un, protams, labāka nekā iepriekš gaidās. Svētku naktī kaut kur pazudusi bija arī tik ierastā gaušanās, jo katram bija kāds notikums, kas 2010. Padarīja neaizmirstamu. Aizējošā gadā, laikam jau labākais tas, ka man ir darbs, teikšu godīgi, jā. Man Rīgas doma piešķir jaunu dzīvokli. Tas bija vienu dienu pirms Ziemassvētkiem. Brīnums! Jā, tiešām! Man iepriecināja mazmeita, beidza 12. Klasi un aizstāvēja zinātnisko darbu Latvijā iegūt pirmo vietu. 8, 7, 6, 3, 4, 5! Kaut ko drusku lieku. Pats svarīgākais – miers un labklājība. Galvenais, lai dzimst bērni, lai viss turpinās, lai šos vakarus izmanto liederīgi tanī virzienā. Lai piepildās viss, ko sirds vēlas. Tikai Rīga, tikai Dinamo! Tikai Rīga, tikai Dinamo! Redziet šos atbalstītājus! Nu, ka garim kaus mēs neiegūsim, bet viennozīmīgi Latvijai, lai būtu prieks beidzot, ja? Lai būtu saskaņas starp cilvēkiem. Laimīgu jaunu gadu! Visu labu jums! Visu! Tomēr starp svētku gavilēm varēja dzirdēt arī pa kādai vilšanās nopūtai. Par to, ka pie brīvības pieminekļa sanākušiem nebija iespējas noskatīties valsts prezidenta Valdis Zatlera uzrunu un arī par sastrēgumu, kas izveidojās īsi pēc pusnakts. Izkustēsieties no šeienas? Nu, nezinu, šogad jā. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.